Gulēt, lai izsinātu laiku. Kā tev šāda ideja? Man nometnē bija viens puisīts, kurš gulēja. Tiešām tā gulējis nebija neviens manā ļoti ilgajā nometņu pieredzē. Viņš vienkārši nolika galvu uz rokām, uz galda un aizmirsa. Es pie viņa klusiņām pieeju un es viņam saku, vai tu paliksi? Viņš pēc trešā aicinājuma atver acis un saka, kur viss ir? Es saku, mājās aizgāju. Viņš saka, tas ir joks? Es saku, nē. Viņam bija 10 gadi, bet viņš bija tāds ļoti vājš miesās, es gribētu teikt. Es biju pārsteigta uzzinot, ka viņam ir 10, jo izskatījās viņš stipri mazāks. Kāpēc viņš gulēja? Izrādās. Vārds pa vārdam, līdz mēs nonācām pie tā, ka viņš guļ tāpēc, lai ātrāk paietu nometne. Kā tev tāda ideja? Nevis piedalīties, nevis priecāties un darīt visu, ko citu, bet gaidīt, gulēt, lai sagaidītu, kad būs beigusies nometne. Un viņš arī visu laiku prasīja, cik ir pulkstens. Un te man nāca tādas pārdomas par mūsu dzīvi. Kas ir tas, ko mēs darām, lai ātrāk paiet laiks? Jo, manuprāt, es pieņemu, ka ir reizes, kad mēs vienkārši skrūlējam, tāpēc, lai ātrāk laiks paiet, jo mēs esam noguruši, mēs neko negribam darīt. Un vienkārši skrūlējam. Vai vispār darām kaut kādas bezjēdzīgas, nevajadzīgas lietas, lai aizbēgtu no kaut kā. Darīt kaut ko, lai aizbēgtu no realitātes, kurā mēs esam.